Šķelšanās partijas saskaņa Rīgas domes frakcijā un tai sekojoša no šīs frakcijas un partijas izslēgto deputātu rīcība dibinot jaunu frakciju. Vēl divu biedru izslēgšana no opozīcijā esošās jaunās konservatīvās partijas un vēl vienas jaunas frakcijas dibināšana. Abu lielāko domes frakciju līderu Nila Ušakova un Andra Amerika iekļūšana Eiroparlamentā un Ušakova sekotāja mēra amatā Daiņa Turlā nomešana no amata nepilnu mēnesi pēc viņa ievēlēšanas. Tie ir tikai daži no notikumiem, kas pēdējos pāris mēnešos pamatīgi sašopojuši citkārt mierīgo galvaspilsētas domi, kurā pēdējos 10 gadus bija dominējis saskaņas un gods kalpot Rīgai tandēms. Turklāt nolikā atklātībā uzpeldējis fakts, ka Ušakovam Rīgas satiksmes iepirkumu krimināllietā piemērots aizdomās turamā status. Kas īsti notiek Rīgas domē? To jautājām politologam Filipam Rajevskim, kurš šīs politiskās kolīzijas dēvē par aloģiskām, jeb tautas valodā runājot par barda. Es domāju, ka divu jaunu frakciju rašanās, tas ir tikai seks tam, kas notiek domē, ko mēs varētu, nu es personīgi gribētu saukt par diezgan aloģisku procesu, jo nevienā mirklī sākumā nelikās, ka vispār kaut kas draud šai koalīcijai. Tad bija šis pārsteigums ar 4 cilvēku izslēgšanu, kas radīja jaunu frakciju. Un tad bija loģisks, likumsakarīgs lēmums no opozīcijas pārbaudīt, cik tad ir balsu mēram. Un tur bija nākošais aloģisms. Man nesaprotamā kārtā, kāpēc šie 4 cilvēki neatbalstīs šo mēru. Es saprotu, ka gods kalpot Rīgai vai saskaņā negriba viņiem varbūt vēst sarunas vai vēl kaut kas, ka tur ir kaut kāds savstarpējā nesaprašanās, kaut kāds varbūt aizvainojums, varbūt kaut ko pa daudz paprasīt, bet viņiem 4 cilvēkiem ārkārtas vēlēšanas visvairāk nedara. Un tas ir vismazāk vissliktākais scenārijs, kāds viņiem var būt, jo viņiem tad ir skaidrs, ka nu, visdrīzākais viņi nebūs nākošajā domē, jo viņiem pat nav no kādas partijas startēt. Nu, un, protams, nākošais aloģisms ir vēl viens frakcijas rašanās, kur šajā situācijā, kur katra balss tiek ļoti skaitīta, ja, bet mēs pieņemam ne tikai tagad esošās koalīcijas, bet arī, piemēram, potenciālajā opozīcija veido koalīciju savā starpā un virs savu mēru kandidātu, tur būs ļoti, ļoti smaga balss skaitīšana. Un tas, ka tiek vēl divi cilvēki izslēgt no partijas un tiek dot iespēju trīs cilvēkiem sastādīt ja, vēl vienu frakciju, nu, kas ir arī ļoti aloģiski, ka tā tiek, nu, tiek tāda mētāšanās, no abām pusēm mētāšanās ar balsīm. Nu, es domāju, ka šobrīd par kaut kādu loģisku risinājumu mēs nevaram runāt, es domāju, varētu būt kaut kāds aloģisks risinājums, nu, visaloģiskākais risinājums ir ārkārtas vēlēšanas šai domē, jo neviena no politiskām partijām nav gatava vēlēšanām, neviena no šīm partijām, viņas var visas runāt, ko viņas grib, bet viņām nav ne īsti līderi, ne īsti resursi, ne īsti gatavība psiholoģiski iet uz vēlēšanām. Un protams, nu, loģiskākais būtu tomēr, ka kaut kādā veidā saformē koalīciju un tās ārkārt vēlēšanas nepieļauj, kas ir, protams, visi intereses, bet kā mēs redzam, nu, ļoti daudz kas notiek ārpus loģikas politiskās. Par vienīgo iespējamo loģisko rīcību attiecībā uz abām jaunizveidotajām frakcijām Rajevskis sauc viņu piekļaušanos esošajai koalīcijai pirms nākamajām mēra vēlēšanām, jo tad koalīcijai domes balsojumos būtu vēl stabilāks vairākums nekā pirms saskaņas frakcijas šķelšanās. Taču šāda iespējamība ir maz ticama, jo saskaņas frakcija jau ir paziņojusi, ka tai ar šiem 4 šķeltniekiem vairs nav un nebūs pa ceļam. Es domāju, ka viņu... Ja mēs sakām loģiski runājam, kas īstenībā jau balsojums par Turlo liecina, ka loģikas nav viņu rīcībā. Viņu rīcības galvenais motīvs ir noturēt šo domu, lai viņa nesabrūk un nav ārkārtas vēlēšanas. Tas ir piekļauties tiem, kas virza mēru, kur veidojas stabils vairākums, kur tiek novērsts ārkārtas vēlēšanas. Tas ir vienīgā viņu rīcības loģika. Ja mēs runājam vai esošā koalīcija vai opozīcija, tad es tomēr domāju esošā koalīcija, jo esošajā opozīcijā pārāk daudz partijas skandē ārkārtas vēlēšanu lozukus. Tas ir jaunā konservatīvā partija stabil stāv uz domu, ka vajag ārkārtas vēlēšanas. Jaunā vienotība stabili runā par ārkārtas vēlēšanām. Tas nozīmē, ka tur jau ir problēmas izveidot vairākumu, ja divas partijas nemaz tādu negrib veidot. Līdz ar to tad viss, nu, viņi tiek stumti, tie ir automātiski esošās koalīcijas virzienā.
Loģiski tā būtu, bet mēs zinām, ka no esošās koalīcijas saskaņa ir viennozīmīgi pateikusi, ka viņi ar tiem četriem kopā nebūs un pie viena galda nesēdēs. Līdz ar to loģiski būtu, ka viņi piekļautos, bet vai tas tā būs, es domāju, ka laiks rādīs un pagaidām nekas neliecina, ka tas tā būs. Jau vēstīts, ka gods kalpot Rīgai, aizvadītajā nedēļā Rīgas mēra amatam nolēma virzīt pašreizējo domes priekšsēdētāja pienākumu izpildītāju Oļegu Buravu un solīja tuvāko nedēļu laikā satikties ar visām domēm pārstāvētajām apvienībām, lai izrunātu turpmāko iespējamo sadarbību. Rīgas mēra krēsls ir palicis tukšs kopš 21. jūnija, kad neusticības balsojumu neizturēja Turlais, kurš amatā sabija nepilnu mēnesi. Mērija vēlēšanai nepieciešama 31 balss, taču pirms rosināt ārkārtas sēdi par priekšsēža ievēlēšanu, gods kalpot Rīgai vēlas iegūt iespējami lielāku domnieku atbalstu savam kandidātam.